Labrīt, vispirms par braukšanas apstākļiem. Kā liecina Latvijas valsts ceļu operatīvā informācija, tad šorīt braukšanas apstākļi uz valsts galvenajiem autoceļiem daudz vieta ir apgrūtināti. Uz tiem veidojas gan aplidojums vietām valsts centrālajā daļā un valsts austrumos šobrīd sīki nokrišņi, tur arī tātad apgrūtina braukšanu sniegs. Un arī dienas laikā jārēķinās, ka braukšanas apstākļi valsts austrumos būs apgrūtināti, jo tur gaisa temperatūra pieturēsies ap nuli, nedaudz zem nulis. Turklāt dienas gaitā tur ir gaidām arī nokrišņi gan sniega veidā, gan arī slapja sniega veidā, tā kā valdošais būs mērens līdz brīžiem brāzmains vējš, tad arī vietām nedaudz putinās. Stiprākās vēja brāzmas gan ir gaidāmas jūras piekrastē līdz 15-17 metriem sekundē, bet arī citviet valstī, tātad mērens stiprs līdz brīžiem brāzmains ziemeļrietumu vējš. Siltāka diena ir gaidāma Kurzemes piekrastē, kur gaisa temperatūra būs robežās no plus 1 līdz plus 3 grādiem. Valsts centrālajā daļā plus 1, plus 2, bet valsts austrumos gaisa temperatūra ap nuli, nedaudz zem nulis. Līdz ar to arī dienas gaitā jārēķinās, ka uz autoceļiem, tāpat arī uz ietvēm veidosies aplidojums. Rīgā rīts ar nelielu mākoņu daudzumu, šobrīd gaisa temperatūra plus 1 grāds. Dienas laikā mākoņu būs daudz, brīžiem gan debesis skaidrosies, tomēr jārēķinās arī, ka Rīgā ik pa laikam ir gaidām nokrišņi, gan slapja sniega, gan arī sniega veidā.